Koncertā Sirds toņu mozaīka, kas veltīts vokālās pedagoģis un operdziedātājs Andželas Gobas 20 darba gadu jubilejai, piedalījās asociētās profesors šī brīža studenti, draugi, kā arī virkne absolventu, kuri šo gadu laikā paši kļuvuši par dziedātājiem. Andžela atzīst, ka klausīties studentu sniegumā ir satraucošāk nekā uzstāties pašai. Audzēkņu koncerts ir kā skaista kopā būšana. Bet kas ir tas, ko pasniedzēja cenšas nodot topošajiem vokālistiem? Pirmā brīdī izklausās, nu 20 gadi tas taču ir maz, tas nav nekas, bet ja mēs izejam no mūsu dziedātāju profesijas, 20 gadi ir ļoti daudz. Ir pilnīgi visi līdzekļi ir attaisnoti, lai tiektos pēc sava mērķa, izņemot tad, kad to tiešu prātu dari kādam pāri. To darīt nedrīkst. Koncertā skaistākās pasaules opermūzikas ārijas izdziedāja gan esošie, gan bijušie Andželas Gobas studenti. Galvenais, ko skolotāji man ir iemācījis, ir miers un būt vienkārši, būt brīdī emocionālam būt un vienkārši muzicēt. Neuztraukties, protams, viss jāstundās, mēs strādājam, mēs pozīcija, elpa, viss, bet aiziet uz skatuves un muzicēt. Labi dziedātāji vienmēr izklausās pēc viņiem pašiem. Ja? Nekas nav mākslīgs, viss ir ļoti patiesis. Un tā sirds tīrība un skaidrība, tas ir tas, ko es visvairāk paņēmu no skolotājas. Oi, Andžela ir vispār brīnišķīga skolotāja, jo es mācījos pie viņas 4 gadus. Tagad esmu Nīderlandē, mācos pie citas pedagoģas, bet tik un tā visu laiku atceros, visu laiku domāju, kā man Andžela būtu to teikusi par kaut ko. Vokālo tehniku. Un jā, Andžela vienmēr ir sirdī. Viņa ir iemācījusi gan pareizi mācīties, pareizi apgūt skaņdarbus un attiekties pret darbu ar ļoti lielu nopietnību, ar tādu sajūtu, tad, kad tu iesi uz mēģinājumu, tu zini nedaudz vairāk, nekā no tevis varbūt gaidīs. Vai kāds nogurums, nekad neļaus tagad bez kosmētikas, jābūt uzgražotām lūpām, jābūt kurpītēm, un to es kaut kā iemācījos, un tas tomēr palicis, ka tev ir jābūt arī ikdienā tomēr skaistam, jo tu esi mākslinieks. Un viņa man māca iziet no savas komforta zonas, noticēt sev, jā, nospraust mērķus, tas mīļums un sirsnība, tā mīlestība, ar kuru viņa to māca, jā, Es esmu lepna, ka es varu mācīties pie viņas klasē. Labiem vārdiem un vēlējumiem pievienojas arī Līga Gaigala un Jānis Verdens Latvijas televīzija.